Kāda tad īsti ir muzeja misija un kādus pienākumus veic tur strādājošie speciālisti? To noskaidrot var ik viens, kurš dodas uz Madonas notpētniecības un mākslas muzeju, lai klātienē izzinātu muzeja darbinieku tik dažādās profesijas. Priekšsats bieži vien no ārpuses ir, ka muzejā jau tas darbs ir ļoti vienkārši izskarina gleznes un tālāk, kur dzert kafiju vai runāties ar apmeklētājiem, bet īstenībā, jebkura darba pamatā ir veselas komandas darbs, kur strādā restaurators, vēsturnieks, krājuma glabātājs, mākslas izstāžu kurators, un tad tā ir tā lieliskā iespēja, kad bērni nāk, ja tīpaši šonedēļ, kas ir projektu nedēļa, tā ir otrās klases, kas nāk iepazīt dažādās profesijas muzejā. Darbnīcas dot iespēju iejusties dažādās profesijās, kas saistītas ar pētniecības darbu, ekspozīciju un izstāžu veidošanu, krājuma materiālu saglabāšanu, restaurēšanu un aprakstu veidošanu. Viņi kaut mazliet var paši iejusties tā muzeja darbinieku lomā, izpildīt vienu no tiem darbiņiem, un pēc tam tā pievienotā vērtība, ka viņi aiziet arī uz ar mūsu kolēģiem satikties, parunājas ar īstu vēsturnieku, parunājas ar īstu restaurātoru, apskatās, kā tiešām krājumā glabājas visi šie te priekšmeti un ko tad dara īsti muzejā. Līdz ar to aizejot atpakaļ uz skolu, es domāju, ka katram ir priekšas, kas vispār ir muzeja darbs, un kas ir, ko nozīmē tāds vārds kā novadpētniecība, kas ir restaurātors, un tie ir tie daži vārdi, ko viņi noteikti arī iemācās. Praktiskā darbošanās un aizraujošie stāsti par nupat uzietiem un muzejiem nodotiem jaunākajiem arheologu atradumiem dot iespēju ieskatīties muzeja dzīlēs, kas ikdienā patiesībā nemaz nav tik vienkārši izdarāms. Līdz tek uz tam bērni gūs daudz jaunu atklājumu un informācijas. Es uzzināju, ja kā izcījās senos laikos fēni, kādas mantas mani vecāki spēlējās, kā tīra... kad atrod kaut ko vecu, kā izstāst kaut kas vec no seniem laikiem. Man ļoti patika, kad mums stāstīja, kad katram senajos laikos cilvēkam bija bija krēlas un tā. Man ļoti, es ļoti uznāju to, kad detektors bojā zemi. Muzeja darbinieces ir čakli strādājušas pie projekta, lai arī mēs kā skolas bērni iegūtu un uzzinātu, kādas tad profesijas ir vispār muzejā, jo jautājot skolēniem pirms šī muzeja apmeklējuma, tad skolēni nemaz nezina īsti, kas ir muzeja profesijas, un šodien ar savām prezentācijām bērni ir ieguvuši daudz, un arī pēc šī pasākuma mēs aiziesim uz skolu, un mēs noteikti pārunāsim to, kādas tad ir šīs profesijas, un vai viņi varbūt kāds vēlas nākotnē kļūt par kādu no šīm profesijām, un šī ir brīnišķīga iespēja mums arī ārpus skolas telpām uzturēties un mācīties. Kopumā Madonas muzejā tiek īstenotas 10 muzeja pedagoģiskās programmas, šādi piedāvājot dažādas un aizraujošas brīvā laika pavadīšanas un izglītošanās iespējas gan bērniem, gan pieaugušajiem. Pēdējos gados esam ievērojuši, ka ļoti populāras ir nodarbības par seniem priekšmetiem, kas ir gaismas līdzekļiem, kas mums ir par grafiku, kas ļoti patīk, monotipija. Tālāk pagājušajā gadā tika izdomāta šī pilsētbūvniecība, ka tātad kā veidojas pilsēta, kā tiek celta pilsēta, un ļoti aktuāla programma kopš pagājušā gada ir mākslas detektīvs, mākslas izstādēs, ka mēs ļaujam meklēt fragmentus, un skolēni spēja ielūkoties gleznās mazliet detalizētāk. Tātad nevis tikai izskrien cauri kā vējš, bet viņi meklē fragmentus, kopijas, kas ir līdzīgs, kas nav. Kas ir guļbūve, ar ko rakstīja pirms 100 vai 50 gadiem un kādu profesiju pārstāvi tad patiesībā ir sastopami muzejā? Tie ir tikai daži no jautājumiem, uz kuriem atbildes ikvienam, arī pieaugušajiem ir iespēja saņemt Madonā. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.